Šī lieta ir par vienu konkrētu epizodi, par vienām konkrētām attiecībām. Ikšķilas novada domes, tātad attiecības ar pašvaldību ministru saistībā ar Ikšķilas novada domes vēlmi aptaujas formā noskaidrot tātad šajā pašvaldībā dzīvojošo iedzīvotāju viedokli par vienu konkrētu tātad jau projektu domu administratīvās reformas ietveros proti, ka Ikšķilas novadam tātad tiks pievienotas citas teritorijas. Tas, ko Satversmes tiesa pateica, un tas ir acīm redzami, Satversmē ietverts tur nekas tāds jaunatklāts patiesībā nav. Proti, mēs dzīvojam demokrātiskā valstī, pašvaldībai, lai īstenotu uz cilvēka cieņu orientētu politiku, ir jānoskaidro iedzīvotāju viedokli. Tātad demokrātija darbina dialogs, demokrātiju saturiski piepilda dialogs. Un pašvaldībai, kas pauž savu iedzīvotāju viedokli, nu, šis viedoklis ir jāzina, jā. Tā kā tā ir tāda pašsaprotamība no Satversmes izrietošā, ka, nu, tā īpatnēji, ka tas vēl ir jāatkārto, ja, pēc demokrātijas atjaunošanas Latvijā. Tas ir viens. Tātad, nākamais, vai mēs pateicām arī interpretējām attiecīgi likumu par pašvaldībām, ka, protams, pašvaldību ministram ir tiesības apturēt pašvaldību, pieņemt tos iekšējos normatīvos aktus, tas ir noteikts likumā, ja viņi ir pretiesiski. Bet, ja rodās strīds, vai ir pretiesiski vai nav, tad risinājums vienmēr būs Satversmes tiesā. Līdz brīdim, kad Satversmes tiesa šo strīdu izskata, konkrētais ministra rīkojums par iekšējā normatīvā akta apturēšanu paliek spēkā. Un tajā brīdī, kad mēs pasakām, kuram ir taisnība, tad arī skatās, kas paliek spēkā, kas nepaliek spēkā. Šajā gadījumā mēs pateicām, tātad, ka ministrs nevarēja apturēt šīs te aptaujas noturēšanu, šī dialoga faktiski izvešanu dzīvē Ikšķilas šajā administratīvajā teritorijā, bet vienlaicīgi arī Ikšķilas novada dome rīkojās tātad pretiesiski, jo nepaklausot ministra rīkojumam, tomēr šī aptauja tika izvesta dzīvē, viņiem vajadzēja sagaidīt, ko Satversmes tiesa teica, teiktu šajā gadījumā. Nu, lūk, tā kā centrālais stāsts, protams, šajā spriedumā ir par to, ko ministrs var darīt, ja, ko novada doma var darīt, ja veidojās strīds un ka vienmēr ir jāsagaida Satversmes tiesas nolēmums un par to, ka šie iedzīvotāju viedokļu uzklausīšana tomēr visas Latvijas teritorijā, protams, ir ļoti būtiska lieta. Nu, tā ir demokrātijas tad esence.